Re, viss ēters ir te! Lielie vakcinācijas centri, kas brīvdienās izmēģinājuši arī dzīvās rindas principu prioritāru vakcinējumo grupu pārstāvjiem, darbu pārtrauks līdz mēneša beigām, kad ir gaidāmas lielākas COVID-19 vakcīnu preparātu piegādes. Līdz tam laikam vakcinācija turpinās veikt ģimenes ārstu praksēs. Tiesa, tajās bieži vien trūkst informācijas, cik vakcīnu devtām pienāksies un kad tieši tās tiks saņemtas. Un vairāk par šo tēmatu mēs jautāsim Nacionālā veselības dienesta vadošajai ekspertei veselības aprūpes jautājumos Līgai Gaigalai. Labrīt! Labrīt! Kā jūs teiktu, kāda pašlaik ir šobrīd tad iedzīvotāju vakcinēšanās statistika? Jo dažas ziņas, ko esam redzējuši, ka tā nebūtu, nav kāpjoša. Kādi ir jūsu rīcībā esošie jaunākie dati? Kopumā pirmo pūtu ir saņēmuši 153,653 iedzīvotāji. Kopā ar vakcīnas saņēmuši otrās devas 26,440 iedzīvotāji. Un vakar Covid vakcinācijas saņēmuši 1902 iedzīvotāji pirmās potes, savukārt 47 iedzīvotāji otrās potes. Nu, šie dati vēl varētu arī tik nedaudz precizēt, jo ārstniecības iestādes atsevišķos gadījumos dati par vakcināciju arī ievada nākamajā darba dienā. Jā, nu, nepilni 2000, tas ir krietni mazāk nekā pagājušajā nedēļā uzstādītajā rekordā, piemēram, kad vienu dienu bija sapotēti vairāk nekā 8,5 tūkstoši cilvēku. Kā jūs teiktu, kur šobrīd šī milzīgā sabremzēšanās notiek? Ir vairāk faktori, kas to ietekmē. Pirmām kārtām šajā nedēļā ir mazākas vakcīnu piegādes, piemēram, ģimenes ārstu prakses aizsniegs tikai 10 flakons vai 10 vai 11 devas, kā viņiem izdodās no šī flakona iegūt. Un lielākajās ārstniecības iestādēs būs šīs vakcīnas nedaudz vairāk, jo projām turpinā ārstniecības iestādes un ģimenes ārstu prakses arī vakcinēt iepriekšējā kalendārā nedēļā saņemtās vakcīnas. Jā, nu iepriekšējā kalendārā. Ir tādi, kā, teiksim, bieži persona nespēja pieņemt lēmumu par vakcīnu, arī vai vēlās saņemt konkrētu vakcīnu, ja, un kā mēs vērojam, šis individuālais uzrunāšanas darbs labāk veicās ģimenes ārstu praksēs, kur šajā individuālā sarunā ģimenes ārstu prakses ārstu pacients spēja labāk pieņemt lēmumu par vakcināciju. Vai jūsu rīcībā ir varbūt kaut kāda jau matemātiska daļa vai procentuāli apkopots, cik daudz cilvēku tiešām minot kādu argumentu par nepārliecinātību, par šaubām, par vēlmi izvēlēties vakcīnu, ir atteikušies no sev pienākošās rindas pašlaik saņemt poti? Šie dati ir ļoti dažādi. Ārstniecības iestādes, piemēram, izsūtot šos īziņus, saka, šī atsaucība ir no 30 līdz 50% no izsūtītām īziņām uz manu vakcīnu. Ja. Citās ārstniecības iestādēs, kur ir šāk individuālāka pieeja, varbūt šis procents atsevišķos gadījumos izdodas iegūt augstāku. Vakar bija ziņa par to, ka Latvija ir saņēmusi 11,700 devas Pfizer vakcīnu, bet cik tad šobrīd mums vispār ir, tā teikt, lietošanas kārtībā un gaida savu nokļūšanu pie vakcinātājiem vakcīnu devas? Vakcīnu devas pirmdien Latvijā tika ievestas 11,700 Pfizer vakcīnas, kuras vēl nav izvadātas par ārstniecības iestādēm, pārējās vakcīnas ir vai izvadātas par ārstniecības iestādēm, vai arī tās ir vakcīnu devas, kas ir atlikts otrai vakcīnu devai, jo šonedēļ un nākamnedēļ mēs uzsākam jau AstraZeneca otrās devas vakcināciju. Tad pašlaik tie kopējie skaitļi jūs rīcībā nav par to, cik tad ir sasumē šo 11,700 Pfizer vakcīnas ar tām, kas jau ir izvadātas vai gaida, tā teikt, vakcinēšanas gatavībā esošās porcijas? Mums nav tādas ļoti detalizētas varbūt uzskaitas, jo šie dati ir mainīgi, kā ārstniecības iestādes izlieto šīs vakcīnas. Mēs redzam kopumā, cik ir sapotētas, teiksim, sasnieguši iedzīvotājs, bet atsevišķās ārstniecības iestādēs, par cik pagājušajā nedēļā bija pirmā nedēļa, kad ārstniecības iestādes saņēma tieši tik vakcīnas, cik viņas bija pasūtījuši, eksistē vēl neliela vakcīna uzskaita. Krājumu.
Jā, nu būtisks jautājums. Tātad jūs teicāt, ģimenes ārsti ir tie, kas veic pārrunas, kas arī pārliecina cilvēkus, kuri varbūt, kuriem ir kādas neskaidrības par vakcināciju, sniedz šo plašāku informāciju, un tāpēc ļoti nozīmīgi viņi ir šajā vakcinācijas ķēdē, bet ģimenes ārsti savukārt sūdzas, ka joprojām ir tās situācijas, ka piemēram, joprojām piekdienā viņi nezin, vai ģimenes ārsta prakse nākamajā nedēļā saņems visu pieprasīto vakcīnu skaitu. Kādēļ šāda situācija? Kur ir tā problēma? Kā galvenais izaicinājums kopā mums visai nozarē ir vakcīnu devu pieejamības sabalansēšana ar pieprasījumu. Un vienā reizē tas aizņem uzliet vairāku laiku, otrā reizē mazāku laiku. Bet, lai uzlabotu šo kārtību, šo vakcinācijas plānošanu nodrošina slimības profilaks kontroles centrs, savukārt nacionālais un izsūtīja agrāk šos e-pastus, bet lai būtu šī informācija pieejamāka, caurspīdīgāka no pagājušās nedēļas, arī šī informācija tiek publiskota Nacionālā veselības dienesta mājas lapā, un mēs turpmāk ceram, ka ne tikai e-pastā, bet ko ģimenes ārsta prakses saņem, bet arī šajā mājas lapā šī informācija par vakcīnu pieejamību radīs lielāku izpratni un skaidrību par nākamā nedēļā iespējamo vakcīnu pieejamību, un līdz ar to arī prakses un ārstniecības iestādes varēs varbūt veiksmīgāk plānot šos pacientu pierakstus vakcinācijai. Tad no jums es saprotu, ka tā kopējā informācija par pieejamajām vakcīnām tiktu publiskota, un ģimenes ārstu praksēm pašām būtu jāpielāgo savus pieprasījumus. Cik daudz prasīt, nevis, teiksim, prasīt kaut ko, un pēc tam... Nevis prasīt, piemēram, cik viņiem tad ir gatavi cilvēki nākt potēties. Bet paskatīties tajā sarakstā, nu labi, es nevaru prasīt 10, tikai 8. Tā? Nē, tas ir domāts mazliet savādāk, ka ģimenes ārstu praksa vai jebkura ārstniecības iestāde vienmēr pieprasa tik vakcīnu, cik viņiem ir nepieciešams, bet pēc tam tiek vērtēts, cik valstī šajā brīdī ir ievestas vakcīnas, un mēs, nu, ka mēs varam piegādāt konkrētai ārstniecības iestādēji pieejamo vakcīnu iespējās, piemēram, noteiktu skaitu, un tad, lai ārstniecības iestāde jau, piemēram, piekdienā zina, ka nākamā nedēļā viņai būs, piemēram, 30 vakcīnas, un viņi var organizēt šo pacientu pierakstu 30 personām. Jā, nu tur tā problēma, ka sanāk, ka tad pa brīvdienām jāzvan un jāorganizē pieraksts. Nu, viņas parasti organizē tā, ka vakcīnas saņem, diemžēl, jo šī vakcīna piegāde līdz šim nevienmēr ir tik stabila, un tas prognozējumais daudzums arī ir mainīgs lielums, kad ārstniecības iestādes biežāk sāk pierakstu brīdī, kad ir saņēmuši informāciju par pieejamo vakcīnu daudzumu un piegāžu laiku. Bet tā informācija nebūtu iespējama darba nedēļas ietvaros tomēr pirms tās piekdienas rīta, lai piekdienas vakarā to varētu apkopot, proti laicīgāk zināt par nākamo nedēļu, ko es pieļauju. NVD varētu zināt un nespēj kāds laicīgāk un apziņot arī ārstu prakses. Tad iepriekš mēs slimību profilaks kontrolas centrus pieteikums par vakcīnām pieņēmu vai ceturtdienas pulkstens 11. Tagad ir mainīta kārtība ar šo nedēļu. Tie ir otrdienas pulkstens 24, jo arī aizņem zināmu laiku šo vakcīnu pieprasījumu apkopošanu un apstrādi. Tādā veidā šo pārceļot šo vakcīnu pieteikumu laiku un slimību kontrolas profilaks centram tiek plānots, ka šāda informācija varēs nodrošināt stipri raitāk un stabilāk. Pavisam īsi, nākamās piegādes un cik daudz? Nākamā piegāde ir rītu, kad Latvijā pirmo reizi ienāk Janssen vakcīna 4800 devas. Un pēc tam? Pēc tam nākamā piegāde ir svētdien, kad ienāk Moderna nedaudz vairāk par 20 tūkstošiem.